Aicinot plašāk iepazīt medicīnas nozari, medicīnas studiju un darba iespējas, Madona aizvadīts izglītojošs seminārs vecāko klašu audzēkņiem, karjeras konsultantiem un pedagogiem kopumā pulcējot vairāk kā 100 interesentus. Man uzrunāja tas, kad var komunicēt ar cilvēkiem, un man liekas, ka kombinācija ar cilvēkiem tas tevi stabilizē, un nu, tu jūties priecīgs, ka tu palīdzi tajam otram cilvēkam. Un es domāju, ka no šodienas var iegūt to, ka nu, izvirzīt to, uz kurieni tieši es gribu. Nevis, jo tagad es tikai domāju par medicīnu un nevis nu, izvirzīju to mērķi tieši uz kuru iet. Vai ir jau noskaidrot kādu vairāk jautājumu, kas tev bija interesējoši, vai tu esi gūsi vēl lielāku iedvesmu? Jā, protams, es gribēju zināt, cik gadus ir jāstrādā nu, tajās profesijās, kas man interesē, un es to arī noskaidroju. Es uzzināju par to, ka ir dažādas, par dažādajām iestādēm, kur to atgūt un par to, cik ilgi to ir jāmācās. Un kā palīdzēt cilvēkiem, piemēram, tur varēja noņemt asinis un tur kā sniegt pirmā medicīnisko palīdzību. Un jā, šis nav pirmais pasākums, mēs esam piedalījušies arī sarkanā krusta sacensībās. Bet kas mudina tevi domāt par medicīnu? Taču ļoti saka, ka grūti studēt, grūti strādāt. Es nezinu, vienkārši tas liekas pagaidām ļoti interesanti un ka varētu, nu, interesanta profesija būt. Šis ir viens no semināru cikla pasākumiem. Līdzīgas tikšanās aizvadīts jau Liepājā, Ķekavā, Valmierā un Gulbenē. Nākamgad šāda aktivitāte iecerēta arī Krāslavā, Lūksnē, Kuldīgā un Rēzeknē. Valsts izglītības attīstības aģentūra sadarbojoties ar karjeras pedagogiem un konsultantiem ir izstrādājuši iepriekšēju attauju, kur tad jaunieši kā savu potenciālo izglītības iestāju profesiju ir norādījuši medicīnas nozari. Tāpēc, ja pagājušajā reiz bija robežu sargi, tad šoreiz ir izvēlējušies medicīnu aizsardzību pārgājus medicīnas jomā. Kā uzsver Agnese, seminārs, kurā iesaistās vietējie mediķi un izglītības iestāžu pārstāvi, ļauj izmēģināt un saprast, vai tiešām medicīnas joma var būt manējā. Galvenais jau ir uzdevums mums varbūt šobrīd, kā saka, nevis noskatīt savu potenciālo studējošo, bet iepazīstināt ar šo medicīnas nozari, kādas šīs profesijas, ar ko man ļoti patīk, kad nāk vietējie šie darba devēji, ārsti, kas ikdienā saskarās un strādā ar pacientiem, ar klientiem, kas atgādina, cik arī ir skarba realitāte, kad tas nav tikai skaists nosaukums, kas, ko šī profesija, kāda ir tās misija, ar ko būs jāsaskarās, jo cilvēki, tas ir viennozīmīgi darbs ar cilvēkiem, atgādina par to, ka gala rezultātā mēs esam atbildīgi par veselību, par dzīvību, cik nopietnas lēmums ir pieņemt to, ka savu profesiju mēs vēlamies saistīt ar medicīnas nozari tā nākotnē. Jāpiebilst, ka pērni jaunieši tika iepazīstināti ar robežsardzi, savukārt šobrīd paralēli šim ciklam notiek arī būvniecības semināri. Kā atzīst skolēni, it sevišķi 12. Klašu audzēkņiem, tas var kalpot kā impuls konkrētās nozares izvēlē. Es cenšos iet uz vairāk šāda veida sanākšanām, lai es varētu izvērtēt visas savas iespējas, kuras varētu studēt, un šī, protams, ir viena no tām. Ir kaut kas konkrēts jau, kas ir tevi uzrunājis, un kāpēc medicīna nenobiedē? Taču ir ļoti komplicēta nozare. Jā, protams, tas ir ļoti sarežģīti, bet man tieši tas piesaista. Es esmu vairāk cilvēks, man patīk eksaktās zinātnes un tādas lietas, un tāpēc es vārstos ar fiziku un bioloģiju, un tāpēc es, piemēram, braucu zinātnieku naktīm ar fiziku medicīnā uz šādiem pasākumiem. Un jā, mani sarežģītas lietas tieši piesaista, un man tas šķiet ļoti interesējoši. Vai tu pieļauj domu, ka tu pēc gadiem varētu atgriezties Madonā kā mediķis? Aha, par Madonu es īsti nezinu. Nē, nu, protams, ir jau tā doma, ka varētu nākt atpakaļ kā nekā dzimtā pilsēta un tā. Es pieļauju domu, ka Rīgā, protams, ir lielākas iespējas, bet tur jau jāskatās vairāk nākotnē. Būtiski, ka pozitīvi aizvadīto tikšanos vērtē arī Madonas puses mediķi, uzsverot nepieciešamību pēc jauniem kadriem un darba iespēju plašo piedāvājumu reģionos. Visā valstī ļoti trūkst tieši vidējā posma medicīnas darbinieku, kas ir medicīnas māsas, ārsta palīgi, biomedicīnas laboranti un tā tālāk un tā tālāk un dažādu speciālistu ārstu asistenti, kas ir, nu, tieši šī nav augstākā izglītība, bet praktizējoši, reāli strādājoši mediķi. Un, jā, laukos viņu trūkst pat vairāk nekā pilsētā, jo pilsēta jau vienmēr var piedāvāt kaut ko vairāk, bet ja cilvēks reāli grib strādāt medicīnā un pat vairāk strādāt un vairāk būt
ar lielāku pienākumu apjomu un ar lielāku patstāvību savā darbā, tad lauki ir tā vieta, kur viņš var strādāt. Jāpiebilst, ka semināru rīkoja Valsts izglītības attīstības aģentūras informācijas un karjeras atbalsta departaments sadarbībā ar izglītības iestādēm, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu, Madonas slimnīcu un Madonas novada pašvaldību.